elektronika Dumvada ventilators. Ierīce ietver H-klases motoru. Pateicoties Džemi izstrādātajai un patentētajai viedējai piepūles kontroles sistēmai, pārāk lielas slodzes vai patērētās strāvas gadījumā, motors nekavējoties pārtrauc darboties, palīdzot izvairīties no neatgriezeniskiem bojājumiem un automātiski restartējās, tik līdz apstākļi atkal normalizējās. Džemi izstrādātais motora dzesēšanas ventilators ir pilnībā izgatavots no metāla, un tam ir unikāla spēja nodrošināt dzēsēšanu, pat pie ļoti augstas temperatūras. Džemi motoram nav jāveic tehniskā apkope, jo tam nav sūku, kas varētu nolietoties. Tiek izmantots asinhrons motors, kurš darbojas pēc rotējošo magnetisko lauku principa, nodrošinot tā izmantošanu visa iekārtas darbmužā garumā, bez jebkādu tehnisko apkopju veikšanas. Tīnumi ir unikāli, jo pateicoties Džemi inovatīvajai un ar priekšzīmi aizsargātajai spēcīgas noturības pret augstu temperatūru sistēmai, to konstrukcija nodrošina noturību pret augstu temperatūru. To iespējamu padara keramiskās šķiedras emālijas pārklājums uz tinumiem, ļaujot motoram nevien darboties ļoti augstā temperatūrā, bet arī atdzēsēties, pateicoties tiešajai siltuma apmaiņai. Pateicoties šai sistēmai, Džemi motoram nav nepieciešami nekādi papildu aizsardzības līdzekļi. Aizsardzība tiek nodrošināta tieši motora tinumiem, un tā ir unikāla īpašība šāda tipa produktiem. Motora gultņi ir aprikoti ar šādām sistēmām. SKF klusais gultnis, kuru izstrādājas Džemi, un kuram ir raksturīga noturība pret ļoti augstu temperatūru, kā arī nemainīgi klusa darbība. Vēl viens efektīvs risinājums, ko ir patentējis uzņēmums Džemi, ir pašeļojošā gultņu sistēma, jeb augstas temperatūras gultņu eļošana, kas izstrādāta sadarbībā ar Bāzeles Universitātes vides inženierijas un fizikas katedru un pazīstamu smērvielu ražotāju. Džemi motoram tiek izmantota īpaša smērviela, kas novērš nepieciešamību veikt tehniskās apkopes un garantē iekārtas kustīgo daļu darbību visa iekārtas darbmūža laikā. Nozīmīgs elements ir arī 60% enerģijas absorpcijas samazināšanas sistēma, jeb zemas enerģijas absorpcijas sistēma. Ievērojamais enerģijas ietaupījums ir kļuvis iespējams pateicoties īpašam pētījumam, ko veica Džemi izslēgto rotoru jomā. Lai garantētu ilgstošu lietošanu apstākļos ar augstu temperatūru, Džemi H-klases motors ir aprīkots ar plasmasas daļām, tostarp armatūru, kondensatoriem un savienotājiem, kas visi pievienoti Dumvada ventilātora ārpusē un ir aizsargāti pret karstuma avotiem, izmantojot īpašu keramiskās šķiedras kabeli, kas ir noturīgs pret augstu temperatūru. Džemi Dumvada ventilators – uzticams risinājums jūsu mājās.